Cik vienam, lai patstāvētu arī tāpēc ģimeni, lai patstāvētu pats, tev jābūt šim stipram pamatam. Un kas ir šis stiprais pamats? Tas ir šis Jēzus Kristus. Šis stiprais pamats ir Jēzus Kristus. Ja tavā dzīvē būs šis Jēzus Kristus, šis stiprais pamats, uz ko tu vienmēr varēsi paļauties. Mums ir vajadzīgs šis vārds. Mēs varētu atvērt Lūka evaņģēlija 17. Nodaļu. Halleluja. Un te teikts 21. Pantiņš 17. Nodaļā. Man iekrīt sirdī, es lasīju pagājušajā nedēļā. Viņš te saka, farizējs tādu jautājumu. Kad nāk šo Dievu valstību? Viņš tiem atbildēja. Dievu valstību nenāk ārīgām redzamā veidā. Šo Dievu valstību, šo Dievu spēku, viņi nenonāk tā, ka mēs viņu neredzām. Mēs brīžiem, tu pa savu dzīvi eji un tu neiero kaut kādas lietas. Bet te 21. Pantiņā tālāk teikts. Nevarēs sacīt, redzi, še viņa ir tur. Še. Redzi, še viņa ir vai tur. Jo redziet, Dieva valstība ir jūsu vidū. Jo Dieva valstība ir mūsos, draudzē, ne? Viņa ir mūsu vidū. Un tur, kur sanāk divi vai trīs vairāk cilvēki šī ticībā, tur ir šī Dieva valstība. Tur notiekas. Jo Dieva valstība svētais gars mājo mūsos. Un man tas likā aizdomoties, jo Dieva valstība ir mūsos, manī. Ja tu tici, ja tu esi draudzē, un tu eji un kalpo viņu, šo Dieva valstība ir mūsos. Viņa ir mūsos. Jo Dieva valstība ir mūsos. Dieva valstība ir mūsos. Amen. Jo viņš ir mūsos. Un var atvērt pirmo Jāņa vēstu, atveram. Amen. Dieva valstība ir mūsos. Un mums jāskatās, jo Kristus, viņš ir dzīvs mūsos, tik, cik mēs meklēsim viņu. Cik mēs algsim pēc viņu. Tik viņš arī dzīvs būs mūsos. Un kā jau mēs te lūdzām sākumā, mums katra lieta jāierauga Kristu, kad jo Krists ir kā miesa, kurā mēs darbojamies, mēs tur arī dzīvojam, mēs arī augstam pēc viņas. Un tāpēc arī šis Kristus ir devis šo vārdu. Un šie vārdā ir spēks. Šie Dieva vārdā ir spēks. Un viss atkarīgs pēc kā tu meklē savā dzīvē. Tu meklē pēc šī Dieva vārda. Tu augs pēc šī vārda. Tu arī saņems no šī vārda kaut ko. Ja tu augs pēc viņa. Man patīkās šī, es lasīju vienu liecību, vai kāds ir lasījis to liecību, ir to Antons Čišenko sarakstījis šo grāmatu, kas ir viņa nopircis. Ne? Viņš tur raksta vienu liecības pastāstīšu. Ko nozīmē šis ticības vārds? Šis ticības vārds tev jāierauga ticībā šīs visas lietas tavā dzīvē. Tev jāierauga, kad šis te svētais gars, kas mājo mūsos, jo šie Dieva valstība ir mūsos, ka viņa ir dzīva. Un viņš stāstīja par savu dzīvi, ka viņš tur raksta, ka viņš arī kā kalpo Dievam un viņam ir dāvana tā kā aizlūkšana par cilvēkiem, un viņam pēkšņi pašam uz rokas uzmetās kaut kāds bumbuls, tā kā augums aiziet pie ārsta, un tad saka, tas tā kā ir kaut kāds audzējs. Viņam ir jāgriež. Un viņš saka, viņš kā lūdz par cilvēkiem, ka viņš paceļ vienmēr augšā roku, viņam viss tas ir redzams. Ne? Un viņam iekšā bija tāda ikona, ko darīt, jo vēlns ir tā šī tumsība, kā arī teikt, šīs pasaules tums, kas vēlna nodoma, ko viņš grib darīt mūsu dzīvi, tā spiežās virsū, lai kaut kādā veidā tev izsis no šī stingrā pamata, no šīs ticības. Un tāpēc viņš jau šteic veselu gadu, viņš it kā lūdz, un lūdz, nekas nenotiekās. Un viņš aizlūdz pat cilvēku citu saņemt dziedināšanas pat. Ne? Un viņš saka, viņam paši personīgi, kas nenotiekās. Viņš saka, tik ilgi, kamēr viņš nieraudzīja, ka pie krusta ir pie krusta ir šis te mans augons. Un tā kā viņš teica, ka viņš to ieraudzīja, viņam atnāca šī atklāsums vārds, ne? Viņš
Viņš teica, trīs dienu laikā viņam pazuda šis augons. Trīs dienu laikā viņš pazuda. Mums ir jāierau pie šī krusta, jo Dievs ir dzīvs. Viņš ir Dievs devu savu dēlu, un šis Jēzus Kristus, viņš ir dzīvs. Viņš darbojās mūsu dzīvēs. Mums tikai jāierau pie šī Golgāta krusta, kā ir Dieva vārdā rakstīts, kad ir, ka tur viss ir piekalts. Pie šī Golgāta krusta ir viss mans slimības, viss kaut kādas lietas ir piekalts pie šī Golgāta krusta. Mums ir vajadzīgs šis vārds. Un ja man atveram šo pirmo Jāņa vēstumu, kas man te runājas jau ilgāk laika šo dzīvojas, jau es to dalījies ar šo vārdu. Jau. Un te ir teikts, mēs varam palasīt pirmā pantī, kas no sākuma bija, ko esam dzirdējuši, ko savām acīm esam redzējuši, ko esam skatījuši, un mūsu rokas ir aptaustījuši šo dzīvības vārdu. Šis dzīvības vārds. Tu it kā lasi to vārdu. Ir, kas ir redzējis, ka tā kā mācītāji Ines stāsti, ka es esmu redzējis, ka no ratiņiem pieceļas. Es neesmu to redzējis tā, nu, ar savām acīm, kad kaut kā pasauli tas tā notikties. Bet es alks pēc tā, es gribētu to redzēt. Mums ir jāalks pēc tā, ko Dievs savu vārdā saka. Saka, viņš ir mūsu dziedinātājs. Šis dzīvais vārds. Šis dzīvības vārds. Man lika aizdomāt par šo dzīvības vārds, kā viņš manā dzīvē darbojas. Mums ir vajadzīgs jāsaņem šis dzīvības vārds. Tev jāsaņem no šo Bībelē, kas ir teikts, saņem šos apsolījumus. Ja tev būs šis apsolījums, tu varēsi stāvēt stingi un tev būs šis stiprais pamats, uz kur tu varēsi stāvēt un tu nelocīsies. Kad nāks virsū jeb kāds vētras, jeb kādas stums, jeb kāda nospiestība, kas nāk virsū. Tev jābūt šim vārdam. Un tālāk teikts, dzīvības vārds ir parādījusies. Mēs esam redzējuši un apliecinām un pasludinām jums to mūžīgo dzīvi, kas pie tēva mums ir parādījusies. Ko esam redzējuši un dzirdējuši, to pasludinām arī jums. Jo te es saku šie mācekļi, ka mums ir jāierauk šajā dzīvības vārdā, kad ir spēks. Mums ir jāierauk. Un te tālāk teikts, šī ir tā veids, ko esam no viņa dzirdējuši un pasludinām jums, ka Dievs ir gaisma. Viņā nav it nekādas tumsības, jo Dievs ir gaisma, un nav šīs tumsības nekādas viņā. Ne? Un man lika aizdomāt, kas ir šī tumsība? Kas ir šī tumsība? Tumsība ir daudz, tāds, nu, pats tāds tulkojums ir tumsība, tas ir ļauns, ļaundarība notiek tumsībā. Man ne? Mēs zinām, ka tumsība arī nāk virsū bailes, man ne? Un kas tā pārvalda to tumsību? To pārvalda velns. Ne? Viņš ir tas, kas to pārvalda, šo tumsību. Mūsu uzdevums ir, ja tev saņem šo dzīvības vārdu, ja tev būs šis dzīvības vārds, kā te teiks, jo ka Dievs ir gaisma, viņa nav nekādas tumsības. Ja mēs sakām, ka mums ir sadraudzība ar viņu, dzīvojam un dzīvojam tumsā, mēs melojam, nedarām šo patiesību. Ne? Šī tumsība. Man lika pārdomāt šo vārdu, šī tumsība. Un kas ir šī? Ir cilvēks, cits arī sēšē, iekšējā tumsībā. Ir šī miesīga, kas ir ārā, kas viss pasaulē notiek, un ir šī garīgā tumsība, kur cilvēks sēž un viņi netiek ārā. Viņi sēž kaut kādā, daudz dažādi cilvēki sēž, azartspēlēs sēž, alkoholi, ir tik daudz lietas, kur cilvēks sēž. Iekšē garīgā šī tumsība. Un viņš neierauk šo ceļu, viņš nevar ieraudzīt šo ceļu. Bet Dievs ir devis savu vārdu. Un ik viens, kas tiecās pie viņa, Dievs spēja to tumsību izārdīt. Jo Dievs saka, viņš ir gaisma. Viņš ir gaisma. Jo Dievs ir gaisma. Un katra cilvēka ir, tev jāsadzird šīs vārds, lai tu saņemtu. Ja mēs sakām, ka mums ir sadraudzība ar viņu un dzīvojam šajā tumsību, tad mēs melojam un nedarām šo patiesību. Teikt šī tumsība un šī sadraudzība. Pats pirmais tev jābūt šim dzīvības vārdam. Ja tev būs šis dzīvības vārds, ka nāks virsū tavā dzīvē šīs tumsības kaut kāda apstākļa, kaut kādas lietas, kas notiksies, vai ne? Ja tas uzmācās tev, tev jābūt šī sadraudzība. Ja trešā lieta tev ir šī sadraudzība ar Dievu, ar Svēto Gari jābūt. Ja tev būs šī sadraudzība ar viņu, un vēl te tālāk ir šis apsolījums, ko viņš apsol, ko viņš pasa, ko tu var pielietot šajā situācijā. Bet mūsu uzdevums ir, katram ikvienam ir sadzirdēt šos apsolījumus, ko Dievs saka. Un te ir teikts, ka viņš saka tālāk, bet ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaisma, tad mums ir sadraudzība savā starpā ar viņa dēlu, un Jēzus asinis šķīsta mums no visiem grēkiem. Šos Jēzus asinis ir tās, kas šķīsta no visām lietām. Ja mums ir šī sadraudzība
ar Svēto garu, mums ir sadraudzība ar šo Dievu, un viss šī tumsība, kas mums var mācās virsū, var kaut kādas šīs problēmas, vēl kaut kādas lietas, nekas notiekās. Ja tev būs šī sadraudzība, var pateikt, nē, Jēzus Kristus asinis, jo vēl nav nekādas tiesības manā dzīvē, manā ģimenē, manā namā, iezakties. Viņam nav nekādas tiesības, jo šīs Jēzus Kristus asins ir tās, kas mūs šķīsta no visām lietām. Jēzus Kristus asins. Un tālāk, ja sakām, ka mums nav grēku, tad maldināmies paši sevi, un patiesība nav mūsos. Bet, ja mēs atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisins, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Mums ir jāatzīst kaut kādas lietas. Un es jau stāstīju šo liecību vien tādē. Es nezinu, visu to dzirdējuši ir. Es biju pasūtījis vienu lietu tādu. Un man atnāca tā lieta, ka teik, bija tāds zāles pļāvējs. Un es viņu pasūtīju viņam tam cilvēkam. Tur būtu tāda lielāka jauda viņam tam traktoram. Un viņš man atveda mazāku jaudu. Un tāds diezgan pasliktā stāvoklī viņš bija. Mēs tā, ka viņam biedēvas jau to naudu. Un iekšē bija tāds dusums un neapmierinātība. Ne? Un tas, es tāds staigāju, diezgan ilgs laiks bija, zin kā, un tu sēdi. Un es saprotu, kāpēc nekas neiet, es domāju, man to aparātu nevajag vairāk, es domāju, es viņu pārdošu. Ne? Un es ielieku, neviens nepērk viņu arī to, zin kā, un ja tu staigā neapmierināts, ne? Un tad dusmojies uz to cilvēku, ne? Kāpēc viņš man tādu atvedu. Ne? Bet Dievs runā kaut caur savu vārdu. Dievs saka nedusmam. Dievs vispirms iedod vārdu. Un tagad es to sapratu, man ienāca šīs te vārds vispirms klauvēja pie manīm, un es vienkārši savā sirdī lūdzu piedošanu. Es lūdzu piedošanu. Lai manā dzīvē neienāk šīs te kaut kādas netaisnīgas lietas, lai vēlns nevar iezakties mani iekšā. Un es vienkārši, kad es to lūdzu, nepagāju kaut kādas pāris dienas, kad atnāca pircējs tam precēji. Un viņš nopirka to. Viņam bija viņš vajadzīgs. Ja tu atzīsties Dievu priekšā, te teikts arī, ka te sakiem atzīstamies savos kaut kādās lietās, tad viņš ir uzticīgs. Jo Dievs vienmēr ir uzticīgs. Jo viņš saka, te tālāk, jo ir uzticīgs un taisnīgs. Jo Dievs ir taisnīgs, viņš ir uzticīgs. Un es esmu taisnīgs. Jo Dievs ir Dievs šos apsolums. Ja tu esi taisnīgs, Dievs tev svētīs, viņš tev vadīs, un tu vienmēr redzēsi, cik viņš ir brīnišķīgs tavā dzīvē. Ja tu atzīsti kaut kādas lietas, jo mums ir jāatzīst. Ja tu atzīsti to Dievu priekšā, ja tu neatzīsti, viņš saka, tad mēs esam meļi viņu priekšā. Mēs staigam kā meļi, mēs nestaigam šo taisnības darbus. Mēs nestaigam šo taisnības darbus, jo Dievs ir ar mums. Un kā ir teikts Salamana 4. Nodaļa, mēs varam atvērt Salamana pamācības 4. Nodaļa. Un tur ir teikts 18-19 pantiņš. Bet taisno tekas, mirds kā rīta ausmas, gaišums, kas aizvien kļūst spiltāks, līdz pilnība uzaugs diena. Jo taisno tekas mirdzēs. Ja tu drīkosies taisnīgi šajos apsolījumus, ko Dievs viņš saka, ja tu atzīst kaut kādas lietas, viņš saka, tu mirdzēs un Dievs tev sveitīs, viņš tev vadīs tavu ģimeni, tavu nām, ka tu ieraudzīs, ka tu uz viņu vienmēr uz viņu var paļauties. Un 19. Tālāk saka, bet bezdīvo ceļš ir kā akla tumsa. Viņš nezina, par ko tie kritīs. Ja tu staigā šīs taisnās tekas, tu tur šo vārdu, ka viņš tev ir svēts tavā dzīvē. Tu tur šos apsolījumus. Un šie apsolījumi tie, kas tev palīdzēs izvest tev ārā. Ne kādas tumsības, ne kādām lietām. Jo tur ir teiks, ka viņš jau, Jāņa, tur bija teikts. Ne? Staigājiet šajā, jo Dievs ir gaisma. Dievs ir gaisma, un kas staigā šajā tumsības darbos, šis Dieva vārds nekad nevar piepildīties. Tāpēc mums jāatzīstās kaut kādas lietas, tas ir Dieva priekšā, lai šie apsolījumi mūsos sāk darboties. Un mums jāieraug, kad pie krusta, kur Jēzus, viņš ir visu to paņēmis nost. Viņš paņēmis visu nost tavus, tavu var kaut savas nepilnības, vai vēl kaut kādas lietas, kas tev varbūt, sāpē tev kaut kas visu laiku, tu redzi kaut kādas lietas, un tev tas neizdodas, un tu atkal, jo viņi saņem šo vārdu. Saņem šo vārdu un apliecin to visu laiku. Nē, tu, Dievs, mēs mani izredzēs. Es esmu taisnēs, mans kājas mirdzēs, un kur es vien iešu, tu svētīs mani, tu mani vadīs, tu būsi ar mani kopā.
Mūsu uzdevums ir pateikt šī tumsai, šī, lai tie man nu, vēl nodoma, lai manā dzīvē viņi nevar valdīt. Mūsu ģimenē, tāpēc arī mūsu namā. Un tev ir jāpliecina šis vārds un jātic visu laiku arī uz viņu. Un tev uz apakaļ Salamāna pamācības vēl trešā nodaļa. Mēs varam vēl palasīt, arī teikts, arī tā Dieviša Dieva apsoli. Mans dēls, neaizmirsti manu pamācību, un lai tava sirds patur sevī manus baušus, jo tie tev piešķirs ilgu mūžu, labus gadus un mieru. Pat svarīgais paturi savā sirdī šos Dievu baušus. Un tie ir tie, kas mums paš piešķirs šo te izdošanos, žēlastim, te trešajā pandē teikt, žēlastim uzticījumu tevis neatstāsies. Nēsā manus baušus savu valdziņā pakārtu, savu kaklu, un uzrakstu to savu sirds plāksnes. Uzrakstu, ierakstu savā sirdī, apliecinu šo Dievu vārdu savā sirdī. Un tu redzēsi, cik viņš ir brīnišķīgs, ka viņš tev atbild uz tavām lūkšanām. Jo mums ir jāceņšās ielikt Dievu rokās visas lietas. Un es par ģimeni runājot, mēs ar sievas jau esam kopā jau 14 gadi jau būs, vai ne? Un es varu pateikt Dievam tikai, ka Dievs ir brīnišķīgs, ka viņš mūs vada, ka mēs redzam, ka Dievs mūs sveitī, viņš mūs palīdz daudz dažādās lietās. Un vien no tiem apsolījiem, ka Dievs sveitība ir, kāpēc ir šīs sveitības mūsu dzīvēs? Mēs palasam te tālāk, ir teikt šie apsoli. Un tu iemantos ar labvēlību un laipnību Dievu un cilvēku acīs. Ja tu turēsi šo Dievu vārdu savā dzīvē, šis vārds, tu iemantos šo laipnību, kad te teiktu, un tu iemantos labvēlību un laipnību Dievu un cilvēku acīs. Tu iemantos, ja tu tur šo Dievu vārdu, šis vārds kaut kādā veidā pie cilvēkiem citiem viņš sāk strādāt. Un tu iemantos šo Dievu laipnību, tu iemantos Dievu žēlastību. Jo es kā cilvēks nevaru otram nu, kaut kādā veidā izpatikt. Ne? Ja mēs izpatīkam, ātri vai vēlāk šis cilvēks tāpatās, viņš tev nu, pieviļ kaut kādā veidā. Bet ja tu paļaujies uz viņu, tad teiks, paļaujies uz to kungu, no visas savas sirds, un nepaļaujies uz savu prāta gudrību, bet domā uz to kungu visos savos ceļos, tad viņš darīs līdzinas tavas tekas. Neliecies savu pārmērī gudrs esam, bet bīsties to kungu un vairies no ļauna. Šiek vairies no šī ļauna. Un kas ir šis, tas ļaunums ir tas, kas mūsos ienāk no šīs pasaules iezogās. Šis ļaunums ir daudz un dažāds, ko cilvēki sēž, es tāpat tās domāju, nu, tas tāds niķis jau palicies, var teikt, tā kā bērnam tas Facebooks. Tu neko nevar kā, ko skatās, kur vien ej tikai es laiku brīvs brīvs, čiks Facebooks tikai. Nav Bībele, bet es laiku tas Facebooks gandrīz. Es laiku Facebook. Kā tu apsēdies kaut ko? Tu esi sēž vienkārši, čiks laiku Facebooks tev ir, vai ne? Es paliekās jau gandrīz, vai tāds, nu, nezinu, tāds ierudums. Bet Bībele, ai, kaut ko vajag grūt tikai vakarā pieslienies un kaut kādu palasni. Bet mums jābūt ir šim, kā te teikts, neatliecies savu pārmēr gudri, bet pārdomā šo Dievu vārdu. Pārdomā šo Dievu vārdu, lai šis vārds būtu spēcīgs tavā dzīvē. Lai šie apsolījumi, kas ir, tad tas ir vislielākais dārgums, šie apsolījumi. Šie apsolījumi, ja tev būs šie apsolījumi, tev būs šis stingrais pamats, uz kur tev vienmēr paļauties. Viņš tev vienmēr palīdzēs. Un ja tālāk teiks, tās būs zāles tavai miesai, kas dziedina un atspirdzina tavus kaulus 8. Pantiņā. Teiks, tas ir tāds apsolījums. Viņš teiks, tās būs zāles tavai miesai, kas dziedina un atspirdzina tavus kaulus. Tās būs zāles tavai miesai. Ja tu atzīsti kaut kādas lietas savā dzīvē, ka pirmā Jāņa teikts ir, ne? Ja tu atzīsti, tu izvairies no šiem tumsības darbiem, tu izvairies vēl no kaut kādām lietām, kas notiekās šajā pasaulē, tu vairs nedzer, tu vairs varbūt vēl nedari kaut kādas lietas, kas notiekās šajā pasaulē, tu sev maini, un tu centies staigāt šajā dievišķajā gaismā, šajā dievu gaismā. Un ja tu centies, un Dievs redz mūs katru lietu, viņš redz, ka tu centies darīt, tu aiz tevīm nelīp kaut kas klāt, ka ej kaut kam, ko tu dari savu lietu, tu tur cilvēki ieraug, ka tu esi savādāks. Viņi ieraug, ka tevi tu esi savādāks. Un es, kad nācu pie Dievu šos apsolījumus, ko es jums lasīju, es kādreiz visu laiku citēju viņas lasīju, un es viņas katru dienu citēju. Es katru dienu citēju, un es tad sāku pārdomāt, Dievs atkal sāk runāt šos apsolījumus, mums viņi jācitē šie apsolījumi. Viņas laika ir jārunā un jāsaka šis Dievu vārds, ir jāsaņem jābūt šim Dievu vārdam. Kāpēc, ja tev būs šis Dievu vārds,
Tu varies pateikt šī tumsai un šiem apstākļiem, lai viņi apklust manā dzīvē, lai viņi apklust. Tā kā Jēzus, ka viņš izgāja, ka viņš piecēlē, ka bija šī vētra, viņš teica, lai apklust. Vija šī vārda, jo vārdā ir šis spēks. Šajā vārdā ir spēks. Šajā vārdā ir spēks. Ja būs tev šis Dieva vārds, un es arī tagad Dievs kaut kā runā, man nezinu, es kādreiz visu laiku viņu apliecināju. Tad kaut kā mazāk ir, nezinu, vai kaut kāds cilvēks izauga, laikam vajadzīja kaut kādu barību, kā atjauninātās tās lietas. Un tā kā es nācu pie Dievu, mēs aprecējāmies ar sievas, mums nebija strādāja gaterī. Un es gribēju kaut kādu dzīvē, es tiecos izrauties. Un visu laiku bija šīs lūkšanas un apliecināja. Un te ir brīnišķīgi šie apliecināja, ko tu var apliecināt. Kad Dievs arī saka, ka ja tu... Mums, kas ir svarīgākais? Ja tu iemantos šo labvēlību un laipnību Dieva, vispirms ir jāiemanto šī labvēlība Dievam. Mums ir jāiemanto šī apsolījuma. Un ja tu iemanto šos apsolījumus, un tālāk ir teikt, saka, un cilvēku acīs, pēc tam šis cilvēks ieraudzīs. Ja tu iemanto šis Dieva apsolījums, tu rīkosies pēc šiem Dieva apsolījumiem, tu rīkosies pēc šī Dieva vārda savā dzīvē, tu staigās, centīsies, staigās šajā Dieva gaismā visu laiku, tu turēsi šo dievišķo likumu savā sirdī. Viņš sāks darboties. Un cilvēki ieraudzīs tevi, ka tu esi savādāks. Ka tu esi savādāks. Un ka Dievs tev vedīs ārā. Un tagad mēs dzīvējam kopā, man bija strādāju noliktavā, tik ārā no gatara strādāju noliktavā. Un mēs darīju šo darbu uzticītam kungam. Es vienkārši gāju šo darbu. Man patīkās būt, lai būtu kārtība. Un es šajā veiklā ir tā ieviešo kārtību, un es šajā noliktavā, un viss skatījās un priecājās par to. Un pirms tam, kas cilvēks, kas tur strādāja, viņš nevarēja līdz sešiem šo darbu izdarīt. Es jau četros gāju mājās, un es tajā laikā, man liekas, vēl mācījos, vēl man liekas, vakar skolā, un es jau četros gāju mājās, un man darbs bija izdarīts jau. Un šie cilvēki redzēja šo, ka pie manām rokām nekad nekas nepielip, Jo parasti pirms tam tur, zin kā, ja tu strādāji tajā noliktavā, tu visu kaut ko tur var paņemt. Un tie, kas tur strādāja, tie tur parasti ņēma alkoholu. Man tas neinteresē, tas alkohols, bet citi viņi ņēma, un viņiem visu laiku bija iztrūkums. Un, tajā, kas par to pārzinu, visu laiku bija šie iztrūkumi. Bet Dievs redz, ja tu staigā Dievu priekšā, tu nekad to negribēsi darīt. Tu negribēsi vēl kaut kādas lietas darīt, ne? Tā kā Egils liecināja par šo degvielu. Ar tu negribēsi pirkt šo zagto degvielu. Tu negribēsi vēl kaut ko darīt, ne? Kaut kādas tādas lietas, jo Dievs jau redz, tā kā vienreiz jau runāja, ka ne, parasti mēs paskatāmies pa kreisi un pa labi uz augšu mēs neskatāmies, ne? Jo Dievs redz katru mūsu sirdi. Viņš redz mūsu sirdi, ne? Un pats svarīgais, ka te teiks, ne? Šī žēlestība uzticība neatstāsies no tevis trešā pantiņā. Viņa nekad neatstāsies šī žēlestība uzticība. Ja tu turēsi šo Dieva vārdu savā dzīvē, ka tev būs cieņā, ka tu viņu, var teikt, mīlēsi, tu staigāsi šajā bībā viņu priekšā. Ne? Un šiek nesam man uz bauša valdziņā pakārtas ap kaklu. Uzrakstos savus sirds plāksnes. Un tu iemantosi labvēlību un laipnību Dieva, vispirms Dievā. Tu iemantosi Dievā šo laipnību un labvēlību, un pēc tam arī cilvēku acīs. Pēc tam arī cilvēku acīs. Un ja tu staigā šajā uzticībā Dievu priekšā, un cilvēki ieraudzīs tevī, ka tu esi savādāks. Un tā arī bija, kad es strādāju šajā noliktavā, un tad, kad es Dievam lūdzu, tāpēc es gribu iet tālāk, lai man kaut kur manā dzīvē, man nepietika to, kas ko tur vien maksāja. Mēs tev Dievam arī tāpēc lūdzu, tev seitī man būtu pieaug, manas desmitās ties, lai pieaug šie upuri, lai mēs var tālāk iet savu dzīvi izlausties. Un Dievs arī bija kaut tādā veidā, kad es sāku iet savā šajā nišā strādāt, biznesā darboties, un Dievs ir tas, kas ved šos cilvēkus klāt. Dievs ir tas, kas pievērt klāt. Mūsu uzdevums ir būt staigāt dievbijīgā Dievu priekšā. Un ja tu staigās un turēsi šo vārdu savā sirdī, viņš pievidīs tavā dzīvē klāt kā cilvēku, kurš tev palika, caur kuru tu varēsi pacelties ārā. No kaut kādiem dubļiem, vai tas ir kaut kāda apstākļa, varbūt tev ir vajadzīgs vārds dziedināšanai. Dievs pievedīs šo cilvēku vārdu, kas tev stiprinās, kas tev palīdzēs. Jo, ja tev vajadzīgs ir kaut kāds, ir tev vajadzīgs garīgi pieaugt. Dievs arī pievedīs tādu cilvēku klāt. Ja nē, tad vienkārši lūdzu, lai Dievs pieved, pieaug man pašam garīgi. Ne? Un ja tu lūgs, Dievs vienmēr viņš redzēs. Un Dievs ir tas, kas pieved šajos lietas mums cilvēks klāt. Ja tu tikai staigā šajā Dieva priekšā, tad tur šos Dieva vārdu savā dzīvē.
Un manā dzīvē tā arī bija, ka Dievs pievērš šo cilvēku klāt, caur kuru es viņu caur cilvēku vispār nepazinu, bet caur kuru es iegūju gudrību, caur kuru es, kā teikt, varēju pacelties augšā ar to darbu, ko es darbojos tagad, ar šo nodarbojos. Jo Dievs pievērš šos cilvēkus mums klāt. Dievs ir tas, kas grib svētīt. Mūsu uzdevums ir staigāt šajā Dieva priekšā šajā gaismā. Gaismā. Lai šī tumsas, kas grib mūs valdīt, kas grib ienākt mūsos, kaut kāds šis apš, kad uzstaigā tāda lepnībā vai no augstprātība, lai tas iznīks. Jo tanī Dievs nevar mūs svētīt, jo mēs nepilnveidosimies. Un kā viņš es saka, tā ir paļaujoties uz to kungu un visu tas sirds, un nepaļaujos uz savu prāta gudrību. Mēs nevaram paļauties uz sevi. Ja es staigāju paļauties uz sevi un nemainīt sevi, tad es jau stāstīju šo liecību par šo cilvēku. Ne? Kā Dievs tālāk sveita, nu kā viņš man vadīja. Tā, ka tiklīdz es nožēloju to lietu, ka es dusmojos uz kādu. Vai nu man ir kaut kāda neapmierinātība. Es nezinu, kā tev ir. Bet man tas tā bija. Un es piedevu, atnāca atrisinājums. Bet sam Dievs ved vēl tālāk. Dievs es uz to cilvēku nebija saticis kādu laiku, nebija zvanījies, un es viņu satiektu. Un Dievs iekšēji saka, pasaka viņam uz acis, es tev piedodu. Un tas arī, ka Dievs mūsu pirmā kārtā viņš pārbauda katru sirdi. Vai tu esi spējīgs atzīt kaut kādas lietas? Un pateikt, piedodu. Vai tu esi spējīgs atzīt? Un Dievs pārbauda mūsu. Dievs pārbauda mūsu. Un šis, lai šis vārds tavā dzīvē darboties. Ieš šie divišķie gaismā, atmet šo kaut kādas tumsības lietas, izsaka Dievam, lai manā dzīvē šīs tumsības nevar valdīt, šī tumsības, lai manā dzīvē viņi nevar valdīt. Un kas vēl ir šī tumsība, šajā pie tā tulkojuma, ko es lasīju, tā ir arī, ka tur tāds, nu, bija tur tāds, nu, raksts, nu, tāds, nu, kam, tāds visādi, nu, tā definējumi. Tāpat tāds dziļa pieķeršanās materiāla lietām, tie saukta par iekšējušo tumsību. Ja mēs dzīvi pieķeramies pie kaut kādām šīm materiālām lietām, tā arī šī iekšējā tumsība, kas grib mūs atturēt no Dieva svētībām, kas mūs attur vēl no kaut kādiem mūsu šī te alkas vairāk pēc šīs pasaules, alkas pēc šī vēl kaut kādām lietām, kas nedod godam šo Dievu. Nu, un tad teikt, sārā, izmaini sirdi, tas nozīmē izkliedēt tumsu. Ja tu izmaini šo sirds attieksmi, pēc tām lietām. Ne? Tas ir, ka tu izkliedēsi šo tumsu ārā no sevs. Ja tu ieņem šo vārdu, ja tu gribi staigāt šī gaisma, tev ir jāatzīst kaut kādas lietas Dieva priekšā. Un šis vārds tevī sāk darboties, tu šie apsolījumi sāk tevī darboties, tev jāizsaka Dievam. Tev jāizsaka ir. Ne? Un te tālāk 9. pantiņā teikts, dod godu tam kungam arī no savas mantas un piešķir viņam visas savas ienākumu pirmājus. Te ir nākamais apsolījums, ko Dievs arī dod. Šiek dod godu tam kungam arī no savas mantas. Mums jādod šīs godu, jānes šie upuri tam kungam. Šie upuri, ko mēs pienesam Dievam, tas ir no savas ģimenes, vai tas ir no sava nama, vai es pats Dievam pienes, ka mēs kalpojam, mēs braucam, ja tad tu dod godu tam kungam no sava nama, no savas mantas. Un tad tādā piešķir visu viņam savas ienākumu pirmājus. Piešķir viņam visu savas ienākumus pirmājus. Tās ir šos desmitās tiesas, ko mēs atdalām tam kungam, mēs pienesam viņam. Mēs jau to darām jau, es to daru jau visu laiks, kamēr es esmu pie Dievu. Mēs kā ģimeni to darām kopā ar sievu, tāpēc arī šodien mums ir līdz arī desmitā tiesa, kur jau ir Linda jau sagatavojusi savu desmito tiesu, ko viņa grib atdalīt un dot tam kungam. Un mēs mācām to darīt, lai šī dievišķā svētība, tā darboties, kad mūsu dzīvē, mūsu ģimene, mūsu nama. Mēs šos apsolījumus varam pieņemt savā sirdī. Tā, ka tur ir teikts, ja tu gribi, lai tev būtu šī sadraudzība ar viņu, staigā šajā gaismā. Ja tu staigā šajā gaismā, tad būs uz laiku šī sadraudzība ar viņu. Bet ja tu nestaigā šajā gaismā, tad tu esi mēlis, viņš to saka, teica savā vārdā. Bet saka, centies staigāt šajā sadraudzībā. Sadraudzību viņu, lai tu būtu šajā gaismā. Lai tu staigāt šajā gaismā. Un tev jābūt šiem apsolījumiem. Tev būs šie apsolījumi, te tālāk arī teikts. Ja tu turēsi to savā dzīvē, ka tas tev būs dārgs, šie upuri un šīs desmitās tiesas. Es sāku to darīt, kad es sapratu to. Es no sākuma gāju draudzē, es to nedarīju. Es nezinu, kaut kādu veselu gadu gāju, un es to nedarīju.
Bet tā, ka es to sapratu, ka tas ir mans sveitības avots, ka tas var būt. Ka viņš ir tas, kas, lai piepildīties, kas ir teikts, ne? Ka viņš ir sakt ceturtie, ja tu gribi iemantot šo labvēlību arī no citu cilvēkiem, ne? No Dievu un no cilvēkiem, tev ir jāpild kaut kā šis Dievu vārds, ne? Šie apsolīji. Viņš sāks darboties tad, ja tu viņš sāks pildīt un turēt savā dzīvē. Mēs it kā varam visu laiku kaut ko tur darīt, tur dot. Es zinu, ka cits saka, viņš jau nesanāk. Es nezinu. Man nekad tā nav sanācis, ka man nekad nesanāk. Nu, es vienmēr nolieku to pirmajā vietā tās lietas. Un pēc tam, vai ne? Es tikai pēc tam. Tikai pēc tam. Un es jums pateikšu, man visgrūtākā desmitā tiesa bijusi atdot tad, kad man bija vismazākā nauda, es spēlnīju savā dzīvē. Mums bija tāds viens tas periods mums ģimenē, ka mums bija kredīti, man bija liela, un pazūd visi tie labie laiki, un pazūd visi tie darbi. Un es sāku, mums, es viens brīdis vispār, ka es nestrādāju, nevarēju nekur dabot, es sēdēju mājās, un es taisīju mizu vai kartapelišu, vārīju zupu mājās, tad ģimenei Dievu veist, un vēl Dievu vienam draugam veist, un viņš nāca manī meist mājās katru dienu. Un es priekš viņu mizoju, un es kalpoju tam kungam, vienkārši. Es darīju mīlestībā to lietu, es ziedoju, ko es varēju izdarīt tajā laikā. Es sēdēju mājās, mizoju garu vārīju zupiņu, lai būtu, ka paēst ģimenei un arī pacienāt citus, un kalpoju tam kungam, ne? Kā ir teikts Dievu vārdā. Un tā, ka es sāku strādāt, man bija 200 lats kredīti, man bija jāmaksā katru mēnesi, un es nopelnīju algu 160. Un tad, kad tu skaties uz šo, ko tu esi nopelnījis, vai 160, ne? Un tu domā, tev vēl jāatdod desmitā tiesa, un tev vēl mazāk būs, lai atdod šo kredītu. Ne? Un tas visgrūtākais pārbaudījums manā dzīvē, dot vai nedot. Ne? Un tad, kad tu pelnīji vairākas tūkstošas, tad bija viegli, tad varēja vienkārši, tu redzi, tu atdod un viss, tu skaties, tev paliekas pārdaudz. Ne? Bet tad, kad ir mazi, ir tad visgrūtākais atdod, bet sāc ar mazumu. Mācies, manā dzīvē, man bija tas tāds pārbaudījums, ka man bija jādod no tā, ka tu skaties, tev, nu, tu pietrūkst tev. Bet ko es redzēju, ja tu sāc dot, ne? Es pieņēmu lēmumu vienkārši dot, ne? Un mēs niegājām, mums neko neatņēma, arī mums no šis kredīts, es atdējos viņu visu seņā, ka Dievs sveitī, jo viņa vārds absolūti, viņš darbojās. Ja tu tici tam, un kas notikās, ka Dievs sveitī tādā pārdabiska veidā haltūras, atnāca viena haltūra, atnāca otra haltūra, un tajā haltūrā es nopelnīju vairāk nekā es tajā mēnesī strādāju. Un Dievs pārdabiskā veidā iedeva, lai tev izvest ārā no šiem parādiem. Un tāpat arī, lai būtu kaut kāds finanss. Ja viņa vārds ir uzticams, jo viņš, tas saka, jo viņš dod godu tam kungam no savas mantas un piešķir viņam visus savus ienākumu pirmais. Ja tu to turēsi savā dzīvē, savā ģimenē, savā namā, un tad tālāk ir apsolījums, ka viņš saka, tad pildīsies tavi šķūņi ar pilnību un tavas vīnas spiedīs plūdīs pāri, malām pāri. Tas plūdīs. Ja tu to pildīsi, turēsi, tas tev būs svēts tavā sirdī. Tas nav tā kā, nu, tas ir uzrakstīts vārds, tas Bībelē rakstīts. Nu, man tas nesanāk, man kaut ko, bet Dievs apsolījumi darbojas, viņi darbojas tad, ja tu tam tici tikai. Ja tu tikai tam pats tici. Tu nevar atnest, nu, es tā atnesīšu, nu, viņš nedarbosies tādā dzīvē. Mums ir jātic šim Dievu vārdam. Mums ir jātic. Ja tu tam ticēsi, viņš darbosies. Un man patiekās šī vēl viena liecība. Jums pastāstīšu, kas ir lasījis. Ir lasījis to Antoni Tišenko grāmatu. Ja? Es esmu tad viņu lasu, man viņš tā kaut kā kurbulē. Man tas patīkās, kā viņš tur, nu, viņš to apraksta. Ne? Un tur arī viņš raksta vienu stāstu. Kad draudzē ir viena, es kādreiz krievu valodu nemācīju vispār, lasīt, ne, es māku runāt krievis, un kaut ko es bišķi, nu, māku, nu, tā, dzirst, saprašanu, saprot, bet, kad es te kalpojot un lasot un studējot, Dievs kaut kādā veidā māca, un es cenšos, lai tas manī pilnveidoties, un mums jācenšas, un tur arī ir rakstīts, ka viņš stāst vienu liecību, ka draudzē vienai sievai, nu, kas draudzē nāk viens cilvēks, un, ne, un viņai, viņš, it kā tas dēls arī bija kaut kāds muzikants, Un viņš it kā pagājis bija nost un aizgājis pasaulē, spēlējis kaut kādu roku, kaut kādu, man tagās, nu, kaut kādu tādu mūziku, tas tā kas, nu, vēlnam, kas ir, ne? Un viņam kaut kāds, nezinu, tur betons uzkrit virsū, nu, un sasit galvu, tā, ka tur izņēmumas puses bija kaut kas ielikt cits, ne? Tā bija, ja? Tā ir lasīja, kā līdīgi, kaut kā tā bija, un ne, un
Un kas tur notikās? Viņu aizved uz slimnīcu, viņi tur visu viņam pasaka, ārsts pasaka, ka viņam viss bija paralizēts. Ne? Ka viņš, ja viņš būs vesels, viņš būs paralizēts, ārsts nedod nekādu cerību. Bet šī mamma tā tic Dievu vārdam tam uz to, ka ja, tā kā viņš rakstē, kad mācītājs aizies uzlikt šīs rokas, šis bērns būs vesels. Un viņš apraksta to par šo ticību. Viņš saka, ja tev būs šī ticība, uz to Dievu vārdu. Tev būs šis apsolums, un tu ticēsi, ka kā tur ir teikts. Ne? Tā kā viņš arī saka šo rakstvēju, tur es nepateikšu, kur viņi ir. Ne? Bet viņš saka, ka šis aizgāja, ka kur viņa tā meitiņa bija slima, kas gulēja tā kā uz miršanu, un viņš aizgāja pie Jēzu, ne? Viņš teica, Jēzus nāca aizlūdz par mani meitiņu. Ne? Un kamēr viņš nāca Jēzus šurpam, tur Jēzus visu kaut ko dziedināja, un nāk jau te viņa palīgi, kas ir tas, nu, viņš, tie kas ir, nu, kalpi, un ne, un šie kalpi, lai nenāk, neapgrūtina, nu, tu Jēzu, lai viņš nenāk, un ne, tava meitiņa ir mirusi, bet ko Jēzus teica, tikai tici, un viņš arī par to aprakstu, šai, tici šim Dievu vārdam, tici Jēzum, ka Jēzus var to izdarīt, ka Jēzus vārds ir, viņš darbojas, viņš ir dzīvs, un tāpēc viņš saka, viņš stāst par to sievu, tas jau tā ticēja tam vārdam, kā ir teicis, ka ja mācītājs uzliks šo roku, šis viss nevesli, kas ir bijuši slimti, ietaps dziedinā. Viņi vienkārši tam ticēja, pārdevis viņi tam ticēja. Viņi, to, viņi saka, viņi man zvana, visu laiku tik vēl šurpam, lai viņi aiziet, lai aiziet uzliek rokas. Viņš saka, viņš, ka tur bija tā atļauja, kamēr viņš tur tik klāt, ne, uz to renomāciju, un viņš tur aiziet, ne, un viņš iet iekšā šajā telpā, viņš pārņem to tās navus gars, viņš tā pārņem, viņš tur, viņš saka, viņš sastings, bet viņš nevar nemaz palūkt, viņš neko, un viņš iekšā saka, viņam jāaiziet, viņš aiziet, viņš uzliek šo šīs rokas virsu pa šo cilvēku, ne, viņš viņu tur pasaka šos vārdus, es nepateikšu kādus, ne, viņš viņu aizlūdz, un viņam pašam uznāk vājums, viņš kā krīt, viņš izsita savu priekšējo zobu un pamožās, nu, pamožās pats daktera aprūpē. Nedomājies, un smags stāsts tāds, ne? Jā, viņi notiekās. Bet viņš teica, bet nevajag pazaudēt, jo Dievs bija viņa kopā. Jo Dievs ir tas, kas dara. Šeit, man gāja slikti, es pat zobu izsita priekšējo, ne? Es saku, bet Dievs darīja šo darbu pie šie cilvēku. Ne? Un kas notikās, jau trešajā dienā šis puika, viņam tā kāja pusi, ko bija daktere teikusi, ka viņš nevarēs pakustināt, tā mamma bija ieraudzīja, ka viņš sāk kustināt kāju. To, ko daktere teica, ka vispār nu, nekas nebūšot, ka viņš nepiecēlšot. Un pēc mēnesi viņš jau piecēlās un staigāja. Un pēc laiku viņš atnāca draudzē un nožēloja pie viņa priekšā grēks. Un viņš teica, pats svarīgais ir, ja tu ticēsi šim Dievu vārdam, ja tu ticēsi, kā ir teicis vārdam, viņa ticēja tam, ka viņš, ja aizies mācītājs uzliks šo roku, ne jau tas mācītājs to izdarīja, bet tev jātic tam Dievu vārdam, ka Dievu vārdā ir teicis, ja tu ticēsi tam rakstiem, kā ir teicis, tad tas notiksies tavā dzīvē, tas vārds piepildīsies tavā dzīvē, tavā ģimene, tavā namā, viņš piepildīs, ja tu uz viņu ticēsi, ja tu neļausies šī kaut kādām tumsības apstākļiem, vai tev nospiež. Tāpēc mums vajadzīgs šis vārds. Tev vajadzīgs šis vārds. Un šie apsolni, kas ir teikts viņā, viņi darbosies. Viņi būs spēcīgi tevi, ja tu viņus apliecinās un teiks uz laiku savā dzīvē. Viņi ir jāapliecina. Jāapliecina. Un Dievs arī uz to māca. Arī mūsu tāpatās ģimenē trenē, es laiku to apliecināju. Bija tāds laiks, ka es jau teicu, mēs laiku apliecināju, gribēju izlaust. Kad tu kaut ko dzīvē sasniedz, ir tāds periods, tad atkal tu vairāk neapliecini to. Tu staigā, tu esi, nu, nezinu, nu, tu it kā tu lūdz, tu dari visu, bet tu mazāk to dari. Tu vairs neapliecini. Un es secināju ar to, ka man arī vairāk jāsāk apliecināt. Dievs runā, ir jāapliecina šis vārds, jo Dievs ir svētījis mūs. Jo ja tu pildi šo Dievu vārdu, tad pildīsies tavu šķūņu ar pilnību un tavs vīns spiedīs plūdīs pār malām. Viņš pildīsies. Ja tu tur to savā dzīvē, ka tev tas ir svēts. Ka tev tas ir svēts. Un viņš ir mācis staigā šajā Dievu gaismā. Staigā šajā gaismā. Un ja tu staigāši šī gaismā, tev būs šī sadraudzība ar viņu, vai ne? Un viņa asins ir tās, kas šķīst mūs no visām lietām. Šis Jēzus Kristus asins ir tās, kas šķīsta. Šis Jēzus Kristus asins ir tās, kas mūs šķīsta no visas kaut kādām nepareizām lietām, ja tu to atzīsti Dievu priekšā. Ja mēs atzīstam. Ja mēs atzīstam to tam kungam un mēs ieraugam šo savus lietas, savu dzīvi, ja mēs ieliekam, ka teikt, nu,
viņu rokās, tu atdod. Un viņš arī tagad teica, mums ir tas Antons, viņš arī to saka, ieraug savus kaut kādas neveiksmes, savus kaut kādas neizdošanās, ne? Šiek, ieraug to pie krusta. Ieraug to pie krusta. Ja tu to ieraudzīsi, ka tu esi atdevis savu slimību, vai tas ir vēl kaut kādas lietas, nekas tev traucē, vai ne? Jo Dievs ir visu paredzējis, un ko vēl pēdējo Dievs runā šīs rakstiet, kas ir, ka Dievs zina katru matiņu uz mūsu galvas, vai ne? Viņš zina katru lietu, kas nu, ar mums notiekās, vai ne? Viņš redz varu tavus apstākļus, viņš redz, ar ko tu cīnies, kā tu rīkojies, kā tu dari, jo viņš to redz. Viņš redz katru mūsu lietu. Un tāpēc mums ir jāieraug viņa vārdā šis spēks, šis apliecinājums, mums ir jāapliecina. Mums ir jāapliecina šis vārds, lai mēs varam patstāvēt, ka mācās virsū kaut kādas šie tumsība, jo katram viņa mācās. Tāpēc tās arī man viņa nāk virsū, grib nospiest, un tu domā, ai, man nekas nenotiek, man jāpamet kaut kāds biznesa sakal, un vēl kaut ko, jo tas ir tas, ko vēlns grib iesēt mūsās. Jo vēlns ir tas, kas vienmēr laik nāk un čukst. Viņš laik nāk un čukst, un skatās, redz, tev nekas neizdosies. Tev nekas neizdosies, bet katra reize, pēc katras lietas, vienmēr, ko es redzu, ka Dievs sveitī un ka Dievs dod šo izdošanos. No sākuma, kad Dievs, laikam viņš saka šī, tev nekas nebūs, tev nekas neiznāks. Jo vēlams esam mēģis mūs padarīt tāds, ka mēs staigām nospiestībā, mēs neapliecinām vairs šos apsolījumus, mēs vairs varbūt necitējam šo vārdu savā dzīvē, un mēs nedegām pēc tiem vārdu apsolījumus. Bet mums ir jāatjaunīt viņās šis spēks, jo viņš mājo mūsos. Jo viņš mājo mūsos, jo šo Dieva valstība ir mūsos. Un ja mēs gribam, lai šī Dieva valstība mūsos paliek, sāk darboties viņa spēcija, tev jārunā šis vārds, jālast šie apsolījumi savā dzīvē un jāizsaka viņu. Nekam, amen. Ko vienēt nāks, kaut ko pateiks, kaut ko padalīs. Amen. Mums bija šodien sarunāts, mums būs tā ģimenes kalpošana. Un mēs it kā runājām, nolikām, bet ja tā godīgi pateikšu, kad mēs tā kaut kādā veidā, nezinu, palaidām garām. Tāpēc kā vakardi, it kā mācīja teica, braukšot skuldīgi, un viņi neatbrauc, tā mums arī šodien sanāca. Bet zini, ja tevā sirdī ir šīs vārds, es dalījos ar to rakstvietām, ar tām, ar ko es visu laiku pārdomāju. Ko es pārdomāju? Es ar to dalījos, un es ticu, ka tas tavā sirdī degs, ka tas tavā pilnveidosies, un ko vienēt vēl padalīsies. Es arī no sākuma domāju, ka man nebūs ko pateikt, bet es sēdēju un tā, tur iet vietā. ka nebūs ko teikt, bet Dievs tā kā teikt, lika kopā tos vārdus, kas ir jāpasaka. Un es nedaudz šodien gribu pastāstīt par apģērbu. Par apģērbu, jā. Es nestāstīšu par cacām, par mežģīnēm un visu kaut ko tādu, bet par apģērbu. Un es atceros, kad man bija audzināmā klase, un mēs sarunājam, ka mēs iesim pārgājienā. Un man klases sastāvē, man bija divi zēni un 11 meitenes. Un visi ierodas tagad uz pārgājienu, un smuk saģērbušie džinsenēs, botās un viss, un atnāk man viena caca, mini brunčos un augstpapēšu kurpēs. Un mēs visi stāvam un domājam, nu kā mēs tagad iesam, un mugursom, protams, jā, mēs visi dosimies pārgājienā. Tur jau viss tā nobrīnās, ak, dieniņās, vai tad cits nekas nebija, ko uzdzīvot, kā mēs bridīsim pa granti, kā mēs kāpsim pilstkalnā, kā mēs tur pie tās upes pie uguns, kur sēdēsim, jā, nu viņi gāja mums līdzi, jā, nu tur klunkurēja tā lēnām, jā, visiem bija jāgaida, kamēr viņi nāks. Un tā situācija man runāja par to, ka katrai situācija ir savs apģērbs. Tu nevar atnākt uz pārgājienu mini brunčos un augstpapēšu kurpēs, jo tu būs traucēklis ne tikai sev, jā, bet arī visiem pāriem, tad vilksies astē. Un, kad Dievs saka, mums kā kristieši, mums arī ir jābūt apģērbtiem pareizi apģērbām. Jo ja mēs ar garīgām acīm paskatītos, man pat tāda bilde rādījās, kādi izskatās kristieši īstenībā, garīgā ziņā. Puspliki. Ticiet man, puspliki. Jo, ja, kā ir teikts, ja mēs atšķirsim efeziešiem sastā nodaļa, un, vai pazud man, efeziešiem sastā nodaļa, jo, jūs atceraties, kad mēs
ejam gulēt, mēs arī neejam gulēt kombinzonā, vai ne kaut kādā džins kombinzonā, iespīlētās biksēs, mēs neejam tā gulēt. Mums ir katram kāda pidžamiņa, ja, kaut kas tāds brīvāks, vai tad, kad mēs ejam sportot, mēs arī nevākam kaut ko, es nezinu, nu peltkostīmu, ja, tu neskien pielām peltkostīmā, ja. Ir katrai situācija kaut kas atbilstošs. Un Dievs saka par to, ka Dieva bērniem ir jāsteigā bruņās, kuras kristiešiem nav. Vai arī daļēji ir Efeziešiem 6. Nodaļa. Un no 10. Panta. Vienkārši, lai tu tā garīgām acīm paskaties uz sevi, jo Dievs nenāk ne tiesāt, ne mest akmeņus, bet vienkārši paskaties uz reālo situāciju. Un bieži vien mēs čīkstam, pīkstam, ka kaut kas nesanāk, neizdodas, bet Dievs mums ir viss iedevs. Mēs vienkārši paši tās drēbes vai tās bruņas nevalkājam, ja mēs viņus nelietojam. Un tur ir 10. Pantā, tad nu beidzot topiet stipri savā kungā, beidzot! Ja, tā kā jau, nu, šit tik tāli jau ir teikts, ja, kad kristieši grib būt vāji un čīkstoši un kaut kas nav un kaut kas nestrādā, bet Dievs saka, es visu, es pilnā komplektā tev iedevs. Beidzot, topi stipri savā kungā un viņa varnajā spēkā. Tas ir tikai, es nezinu, es viņu tagad dzirdu no debesīm, saka, nu, beidzot, no vienreiz tu vari stiprs palikt Kristu. Lai nav visu laiku, ka tev ir jāstutē, nu māsiņi saņemies, nu palūdz, ja, palasi Dievu vārdu, ja mums paras bērniem tā ir jādara. Nu palasi vienreiz to bībelīti, nu katru dienu uztais grafiku, nu palasi, bet bieži vien lieliem cilvēkiem, tur padomā par sevi, es tev neprasu konkrēti, kā ir ar tev, cik bieži tu lasi, cik bieži tu lūdz, ja, un mēs paliekam ar vien plikāk, tā kā Oskars teica, kādreiz, kad mēs bijām jauni kristieši, mēs bieži vien apliecinājām Dievu vārdu, un tas strādāja, mums nebija ledskaps, mēs apliecinājām, mums atnāca atsūtīja naudu, sešs cilvēks pavisam, un mums bija ledskaps, ja, tas vienkārši tapa tā, tas vārds strādāja un tapa, tāpēc Dievs, ka beidzot, saņemies un topi stiprs, ietērpies pareizās drēbēs, ejot pārgājienā vai ejot pa savu dzīvi, bruņojieties ar visiem Dievu ieročiem. Ar visiem. Tur pateic ar visiem, nevis mēs tā mīlam. Nu, te es uzlikšu tagad pestīšanas bruņu cepuru un uzvilkšu mīņiņikus tagad, ja? Vai kaut ko citu. Mēs gribam sakombinēt, bet Dievs saka, nē, ar visiem Dievu ieročiem vienā laikā. Jo viņš saka, tad bruņājieties kādiem ieročiem, lai jūs varētu pastāvēt, stāties pretīm velna viltībām. Bieži vien sādens mūs pieviļ, tikai tāpēc, ka mēs neesam pareizi apģērbušies. Jo ne pret miesu un asinī mums jācīnās, ko bieži vien mēs darām. Mēs tiesājam, o, kā man tas brālis paskatījās, kā tā māsa man pateica, ja? Mēs ar miesu cīnāmies. Bet jau saka, tā nav cīņa ar miesu, tā ir cīņa pret gariem gaisā un varām. Tāpēc atriet visus Dievu ieroči, lai jūs būtu spēcīgi, ja? Stāties ļaunajā dienā. Un kas tad ir tie ieroči? Ja? Gurnus apjožuši ar patiesību. Patiesība ir tas Dieva vārds, ko tu esi saņēmis. Patiesībā ir jāstaigā, lai tu būtu stiprs. Kas tālāk tur ir vēl? Taisnības bruņās, ne savās drēbēs, ne savā taisnībā, ne ar saviem darbiem, bet Kristus, ja? Kristus ir centrā. Kājas apāvuši ar apņemšanos kalpot mieru evaņģēlijam. Apņemšanās, ja? Tur bieži vien saka, oh, es negribu evaņģelizēt, man nepatīk. Man nepatīk runāt ar cilvēkiem. Nu, ko es viņiem pateikšu tādu, ja? Bet tur teiks, tev jābūt apņēmušam, ka tev jābūt gatavam. Ja tev būs situācija, tev ir jābūt gatavam runāt. Ja? Jo visā dzīvē gadās sacos, ka man arī, kas bija jauna kristieša, man ļoti nepatīk evaņģelizēt. Es parasti braucu autobusā, un tev man patīk apsēsties tur, kur es vien varu sēdēt, ja? Un vienreiz man viena sieviete apsēžās blakus, viņa tā sēž, viņa tā saka, es tā jums skatos acīs, jums laikam kaut kas ar aknām nav kārtībā vai kaut kas tāds. Viņa kaut ko sāk lasīt, ja, no sejas kaut ko. Es saku, nē, saku, man viss kārtībā, un es sāku viņai stāstīt. Es esmu kristieti, ja, ka Dievs man ir ārstējis un dziedinājis, es kādreiz biju slīmi, ja, bet tagad esmu vesela. Un vienkārši tā saruna izveidojās. Es jau nē, man viss kārtībā. Un sēdēt, ja. Toreiz man iznāca tāds smuks saruna, es viņai pastāstīju par Kristu. Viņa tur gribēja ar savām lietām uzbāsties, ja. Mums ir jābūt gataviem kalpot, gataviem apņēmušiem kalpot mieru evaņģēlijam.
Ja? Varbūt ne katru dienu tu izskries uz ielas un kādam pastāstīs, bet tev ir jābūt gatavam. Jo par tām kājām, kājas ir baigi jūtīgā vieta īstenībā cilvēkam. Es atceros, mums bija brīnišķīga ekskursija. Mēs aizbraucām pagājušajā gadā ar draugu ģimeni ekskursijā un bija tik forša ekskursija. Un beigās izdomājām, ka jāizbrauc ir uz tukumu, uz tādu baskāju taku. Zināt, esat kāds? Kāds bija baskāju takā? Ah, jā, reka, tur ir, nu, kāds ir vēl bijis. Nu, man tās bija lielākās mocības dzīvē. Man ir šausmīgi jūtīgas kājas, un tur jāiet pa granti, un tad es tur gāju tā, jā, nu kājas, nu nevar nostāvēt, cits tur normāli var iet cauri, jā, bet tās kājas ir tik jūtīgas, ka nevar normāli noiet. Tad pa stikliem tur bija, bet ne pa asiem, bet tādiem apaļiem, tas bija interesanti. Bet vispār tā taka bija drausmīga, jo, ja tev ir jūtīgas kājas, tad tev bija vajadzīga apava. A tur apava bija jānoliek malā un jāiet ar plikām kājām. Un es nevarēju sagaidīt, kad tā trasa vienreiz beigsies tur, jā. Un vēl trākākais bija, ka jāiet bija pa ūdeni. Tur bija augsts ūdens un astāda akmeņi, jā. Nu, drausmīgi, tev ir plikas kājas. Bet ja tu kā kareivis, iedomājies, tev ir bruņu cepuri, tev ir visas vestes, viss sataisīts, viss ir sašnorēts, a kājas plikas. Jā, tādi bieži vien mēs staigājam kristieši. Garīgā pasaulē, jā. Kājas ir pliks, un kur tu tālu tiks, ja es tāds karējus ar plikām kājām, es tālu netiktu. Man sāpēt, es čīkstētu, pīkstētu un raudātu. Ja? Es, man liekas, apsēstos un raudātu ar visām savām bruņām. Tāpēc Dievs saka, apaujiet savas kājas ar gatavību, ka jūs esat apņēmušies kalpot mieru evaņģēliem. Un tad vēl saka, ka tev ticības vairogs vajadzīgs. Lai jūs varētu dzēst visas ļaunās ugunīgās būtis, ja ko Oskars saka, tev ir jātic. Tas vārds ir jāpliecina. Tas vārds ir jāņem kā ticības vairogs. Un vēl ņemiet arī pestīšanas bruņu cepuri, sakārtojot savas domas, ja? Lai tev ir apsargāts domas, gara zobeni, kas ir Dieva vārds. Un es jums pastāstīšu ļoti interesantu lietu par Dieva vārdu. Man arī ir mans nokaltušais vīģes koks. Jūs zināt, ir tāda liecība. Ka Jēzus gāja un te vīdes kokā nebija augļi, viņš to koku nolādēja un viņš nokalt. Es ar to izdarīju. Bet tikai es nezinu, vai man tā nejauši sanāca. Man ir tāda ābele, kur jau 4 gadus aug, un uz tās ābeles būtu šās laputes. Un es tur būtu tādām zaļām ziepēm, un tās laputes te stāv un stāv. Un es tā domāju, bet bija tā līdzība, ka viņš nolādēja. Un es tagad nolādētu, es saku, lai tās laputes ir nolādētas uz tā koka. Un beigās tā padomā, bet kad tas koks arī nenokalst man? Un tic vai netic, Oskars ir liecinieks. Mēs atbraucām nākamajā dienā, un tā ābele bija pilnīgi brūna. Vai ne, Oskar? Bija. Un es tā pēc tam, es no savu, kas ir man kaimiņš kaut ko uzpūts uz to koku? Viņš tur tā nezāles tur pūš kaut kur. Es domāju, viņš kaut ko uzpūts. Kāpēc viņš 4 gadus tas koks stāvēja? Viņš gan bija ievainots tas koks, jo pļaujot ar trimeru, viņam bišķi to stumbu ievainoja. Bet viņš bija sasmērēts un viņš auga un viss bija kārtībā. Bet tā īsti neapdomājot, ja, es to koku tā kā nolādēju ar visām tām laputīm. Ja, un tiešām tas koks nokalta. Tā kā mums ir jādomā, ja, ko mēs runājam, un tieši man tā doma tāda bija, ka tas koks tik nenokalst un notika. Jā, pēc ticības, jā, es saku, tas pilnīgi šokējoši, žēl bišķiņ. Tad Dievs saka, lai mēs te kļūstam stipri, jā, un 18. pants, ar visām lūkšanām un lūgumiem lūdziet Dievu garā ik brīdi, kad Dievs atgādina, ja, ka beidzot, lūdziet, lūdziet, lasiet, stāviet ticībā, lai jūs būtu stipri un jūs kādu citu varētu stiprināt. Nevis, ka tikai tev visu laiku būtu jāstutē kaut kur, jā? Dievs grib, lai mēs būtu stipri. Un tad viņš tur saka, lūdziet arī par mani, jā? Tad, lai tu ne tikai par sevi vien tajās lūkšanās pastāvēt, bet arī par citiem, tiem, kas kalpo, lai nebūtu bailes sludināt evaņģēliju. Arī šodien brauks mūsēji uz Liepāju, mums jāpatur šīs lūkšanas. Ja tu nebrauc līdz uz turien, tad lūdz par šiem cilvēkiem, ja, kas tur dodas. Jo tur ir pāris cilvēki, ja, kuros ir iesēts dievvārds, tad tas vārds aug. Tas ir tas, ko Dievs tiešām manī mudināja to pateikt, ka mums ir jāstaigā ieģērbtiem dievu bruņās. Neapkrāmēties ar lietām, kas tiešām nav
nav no Dieva. Jo arī šodien es dzirdēju tādu ļoti labu vārdu par ieiešanu debes valstībā. Mateja 7. Nodaļa 13. Pants par šauriem vārtiem, šaurie vārti un platie vārti. Man liekas, ka man es labāk tas asociējās ar to, ka ir akvaparkā. Kad dodas uz akvaparku, tad iedod tādas aprocītas, tā kā pulksteņus, ja? Un tad tu pieeji tur pie tādiem tādu žodziņu, tu nopīkstini to savu pulkstenīti, un tie vārtiņi tā atverās. Un tu tur tā viens tā var iet, ja? Tur nevar barā iestumties visi iekšā. Tur tik pa vienam tu nopīkstini, un tu tiec iekšā, ja, pa tiem maziem vārtiņiem. Tāpat arī debesu valstībā. Ja, ir mazie vārti, ir šaurie vārti, kur tu nevarēsi tā. Nu, Sanī, tiestum man iekšā, ja? Vai Egīl, nu, pārcel man pār tiem vārtiņiem. Ja? Nevarēs. Pa tiem vārtiņiem mēs ejam pa vienam, pa šauriem vārtiņiem. Un tur tu nevarēsi atnākt ar savu koferu. Es tagad gribu ar koferu iztumties cauri to debesu valstību. Ja? Nevarēs. Ja? Tu iesi pa vienam, un Dievs tev paprasīs. Tu biji stiprs manā spēkā. Tu biji bruņojies manās bruņās, ja? Tad saņemamies, un beidzot, lai tas vārds beidzot tev skan katru dienu, beidzot lasi vārdu, beidzot lūdzu, beidzot ietērpies garīgās bruņās, kas tev ir dots. Un lai mēs esam stipri Jēzus Kristus vārdā. Jo tie vārtiņi ir šauri, pa kuriem mums jāiet. Āmen. Mācīt Eri, ko teikt. Klausījos, un tā kā vienreiz, man arī atnāca tomēr kaut kas, kas var pateikt druski. Aleksejs mūsu mācīties teikt, nu tāds vasarsvēku dievkalpojums, viens pakaļ otram kaut ko saka. Es gribēju pateikt, turpināt domu, ko iesāka Oskars. Man patika tā doma, faktiski tas saistās kopā to, ko arī Vineta teica, jā. Es to visu redzu tādā lielā kopumā, jo Oskars sāka ar to, nu par nāmu, protams, jā, bet viņš runāja par to Jāņa vēstuli, jā, kur ir teikts, kad... ka mēs bijām dzirdējuši un esam redzējuši ar acīm un skatījuši, un mūsu rokas ir aptaustījuši. Ja? Tas ir dzīvības vārdu, un tā tālāk, vai ne? Un tur ir runa par to gaismu, lai mēs paliekam tajā gaismā. Lai mēs paliekam tērpa, mēs paliekam gaismā. Kas tā gaisma? Tas ir, faktiski, tas ir tērps, tas ir apmets, tas ir mūsu dzīvības, tas tā vide, ja, faktiski, ja? Kurā mums jābūt ir tajā dzīvībā. Un lai mēs būtu dzīvība, lai mēs saprastu, kas ir dzīvība, mums ir dots vārds. Mums ir dots vārds par Kristu, un Kristus ir mūsu dzīvība. Kristus ir mūsu dzīvība, un mūsu vienmēr viņā ir jāpaskatās kā spoguli, vai es esmu apģērbies. Kā tas vispār esmu? Kristu jāpaskatās, kāds ir? Un teica, gaisma, lai manī nav tumsas, lai es nebūtu tumsas, A, kas tas ir? A, te tālāk bija ļoti labi teikts. Tie ir teikts, kas tas ir otrā nodaļa 6. Pants, kas tiecas paliekam viņā, Tam pienākas arī pašam dzīvot tā, kā viņš ir dzīvojis. Ja viņš ir dzīvība, un mēs gribam būt dzīvība, mums jādzīvoja viņā, kā viņā, viņš ir mūsos arī, bet mums ir jātop, kā viņš. Tad, kad mēs dzīvojam, ļoti vienkārši palikt gaismā, kā? Nu, vienkārši nav palikt gaismā, bet zināt, vai tu esi gaismā vai nē, tas ir tā, ka tu viņā paspoguļies, palasi par viņu, paliec tajā vārdā, Vienreiz palieci, jā, pirmkārt, vai tev vispār bruņas ir, jo tu šai pasaulē savu dzīvi nenosargās. Tu kritīsi visādās lietās, jo vēlns to vien domā, lai tu kristu. Viņš ir izdomājis visu, viņš tev sūta būtas, stulbas domas visādas sūta, ja? Un lai tu saki kaut ko darīt aplamu, ja? Tiepat tās bija teikts, tiepat bija labs vārds vēl par šo pašu. Sapcītu par šo te, ka lai mēs paliktu viņā, lai mēs kļūstu kā viņš, ir teikts arī vēl vecajā derībā, tas ir teikts vēl trešajā Mozes grāmatā, es nepatās viņu atvēru, kaut kā man izdevās atvērt, viņu te ir teikts 27. Nodaļā. Un tas kungs runāja uz Mozu teikdams, saki Izraela bērniem. Sapcītu, mēs esam Izraela bērni pēc tā, ja mēs esam pieņēmuši Jēzus Kristu par savu kungu. Jo ja mēs esam pieņēmuši par savu kungu, mēs esam kļuvuši. Tā kā Izraēli, nu tā kā zem viņa, tā kā, jā, tā, viņš ir ebrejs, Jēzus, jā. Un mēs esam kļuvuši par šiem Izraēlu bērniem, viņš ir vecākais brālis mums.
Tad, ja viņš ir vecākais brālis, viņš ir ebrejs, arī mēs esam daļa ebreja, jo mums ir ebreja dievs. Un te Mozus saka, saki Izraela bērniem, tad visiem tiem, kas pieņēmuši Jēzu par kungu, tiem piekondinādams, ja kāds dod solījumu ārkārtēji, ne, tas nav. Sajauc. Te patās kaut kur bija, tad es kaut kur pārlēdzu pāri. Arī Mozus teica. Bet viņš saka, ka lai mēs esam tādi paši, kā viņa, kā... Arī, ko te ir 19. Nodaļa. Saki visai Izraela bērnu draudzei un runā ar tiem, topiet svēti, tāpēc, ka tas, es tas kungs, jūsu dievs, esmu svēts. Topiet svēti. Ik viens, lai bijis ar savu māti un savu tēvu, lai ietur manas sabata dienas. Es esmu tas kungs, jūsu dievs. Ja viņš ir mūsu dievs, tad mums jācenšas līdzināties viņam. Mums ir jāskatās spoguli, tas ir dieva vārds. Tas spoguls ir Dieva vārds, un tu esi, kāds es esmu, un kas ir teiks par Kristu, vai es līdzinos viņam. Mēs no sākuma tā kā dziesmā mēs te dziedām, nemi mani tāds, kāds es esmu. Jā, tāds, kāds es esmu, viņš man paņem, bet pēc tam man ir spogulis, un pēc tam man ir dots viss, lai es pārģērtos. Un man ir viss dots, lai šis bruņas manī, un viss tas apģērbs manī taptu uzvilkts, un, bet man jāpārģērbas. Jaunām radījumam vajag jaunu apģērbu. Jaunām radījumam vajag pārtapt. Ja? Mums jātop pie citiem cilvēkiem. Es nevaru palikt vecā Inese, kas bija tajā laikā, kad es pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu 90. Gadā, līdz 26. Novembrim. Es nevaru būt tāpat Inese, man ir jāmainās. Kaut pamazām, kaut ir grūti, bet man ir jāmainās, jo man viss ir dots, lai es varētu mainīties. Man ir bail noticētam, man ir bailes tajā, bet es varu mainīties. Ir lietas, kuras var, kur vienkārši Kristus ir paņēmis, viņš ir krustā notika apmaiņa. Viņš paņēma manu grēku un iedod man taisnību, attaisnē man. Viņš paņēma man slimības un iedod man dzīvību. Viņš paņēma no manis parādus un ietvērt man bagātībā. Viņš paņēma nabadzību un dod man šīs te lietas, ka tu apliecini un dar, ka tu es varu tikt pie tām lietām, kurām savu mūžu man nebūtu varēs dabūt. Ja nebūtu Kristus, nebūtu ar izglītību dabūt. Daudz nezinu, no dzīve būtu citādāks, bet viņš, es sapratu, kad viņš, ka viņā, ja es esmu viņā un viņš ir manī, es varu to, ko citi nevar. Es varu citādāk. Es esmu uzvarētājs. Es varu. Bet vēl par to gaismu atgriezīsimies. Gaisma. Viņš ir gaisma. Jā, tur ir visas lietas tajā, ko es jau runāju, bet ir vēl viena lieta, kas te patās klāt ir. Un tas ir saistīts ar to pašu, ko es runāju iepriekš jau. Ļoti cieši šī te otrā nodaļa, pirmā Jāņa vēstula, iet kopā ar Jāņa evaņģēliju, 15. Nodaļa, kur ir par bausli un par pavēli, kas ir tikai viena, mīliet savu tuvāko. Mīliet citu, mīliet citu, ja? Kāpēc? Jo viņš mūs ir mīlējis. Viņš ir mūsu mīlējis tādus, mēs esam, tiksim, mēs savā jaunībā, ko tik es par Kristu nerunāju? Kā es tikai nesmējos par viņu? Cik man tas bija smieklīgi, cik es nicinoši runāju par viņu, bet viņš mani ir glābs. Un viņš ir mani pārveidojis, viņš manu dzīvi pārveidojis. Un tie ir mīliet cits, tad te ir teiks trešajā nodaļā, devītā pantā vispār interesanti pateikts par tām dažādām lietām, kas mums ir kaut kas cits, no Kristus varbūt, nu, ka mūs atšķina, mēs skatāmies spogulī, cits ir, o, es grēkoju. Un 9. Pantē ir teikt, cik vienam, kas ir kaut ko netiek galā, ik viens, kas ir no Dieva dzimis, nedara grēku, jo viņa dīglis paliek viņā, Dieva dīglis paliek viņā, un tas nevar grēkot, jo viņš ir no Dieva dzimis. No tā pazīt Dieva bērnus un velna bērnus, kas dara netaisnību. Un pēc tam, ja tu palasīs, tev šīs nodaļas jālasi, ja tu gribi ar kaut ko cīnīties, tev viņš ir jāpalasa, tev ir jāiedzinās, jo tur ir vārds, kas tev parādīs, ka velns tev melo. Vēlas tev melo, ka tu nevar no atkarības tikt vēlībā no kaut kāds. Ja tās, tie ir meli. Trešajā nodaļā, trešā pantē teica, katrs, kam ir šī cerība uz viņu, šķīsta sevi pašu, kā viņš ir šķīsts. Ja tu sāks cerēt uz to, ka Kristi te var palīdzēt, tu noticēs tam, viņš patiešām tev palīdzēs. Patiešām viss notiks tā. Saproti? Ja? Bet viņš saka, mīliet cits citu. Jo Kristus ir mūsu mīlestība, tā ir viena ļoti liela atšķirība. Mēs citu nevaram panest bieži. Mēs citam nodaram pāru, mēs nodaram sāpes, bet mums ir viena lieta, tāpat kā mēs varam palūgt piedošanu. Mēs varam palūgt piedošanu Kristum, ka mēs tādi esam, jo mēs gribam, lai viņš paliek mūsos. Ja mēs gribam, lai viņš paliek mūsos, mums ir jāpasaka Kristu piedod, ka es atkal tur kādā nodarīju pāri, piedod, ka es to izdaru. Jo mēs ļoti bieži, apzināti vai neapzināti, gan drīz apzināti to izdarām.
tāds asus jociņus, tāds asos piparainos, ja? Uzmanies ar tiem piparainiem jociņiem. Nevajag tos piparainos jociņus. Labāk nevajag. Labāk piepestam klāt. Nu, pat ja tev paspruka, pieklāt pasaka. Klausies, tas nebija forši, ko es izdarīju. Piedod man. Un paprast Kristum piedošanu. Jo viņš grib dzīvot tevi un caur tevi runāt un caur tevi darīt lietas uz šīs pasaules. Viņš ir paņēmis mūsu grēka algu, šo nāvi. Varbūt mēs jau sen būtu miruši. Viņš ir paņēmis uz krustā. Un viņš, vienīgā lieta, kas mums jādara, mums ir viņš jāļauj pagodināties viņam sevī. Viņam, mums vienīgais, kas jāatļauj, ir dzīvot viņam mūsos tā, ka mēs tupam līdzīgi viņam. Nu, ne pilnīgi līdzīgi mēs nekļūsim, ja? Pilnīgi tād. Bet tad, nu, pēc izskata kaut kā, es nezinu, kāds viņš bija, bet tas ir runa par raksturu, par attieksmi, par attiecībām, saprot? Tā ir tā lieta, tā ir ļoti nopietna lieta, tu pacēli vispār, Oskar. Ja? Gaisma, kas ir gaisma? Tas ir gaisma. Tev vēl bija kaut kur rakstīt par to gaismu. Es vēl pat atradu kaut kur bija. Kāpēc tie, teiksim, tur, kur tu lasēji sākuma, ja? 7. Pāns bija pirmā nodaļa. Bet ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība savā starpā. Un viņa dēla, Jēzus asinis, šķīsta mūs no visiem grēkiem. Mēs esam ļoti bieži netaisni viens pret otru. Tas ir grēks. Mēs ļoti bieži, un pret mums ir netaisne, tas ir no citiem grēks pret mums, bet mēs varam piedot. Ir piedošanas, šis spēks mūsos dzīvo. Vienreiz, jā, mums Kristus piedod visus grēkus, nu es jau dzīvot, kā es gribu, un es tikšu mūžībā. Bet mums ir uzdevums pārģērties. Pārģērties, ja? Un tāpat tās varbūt vispirmā vīde, tā ir mūsu ģimene varbūt, ja? Un tāpat tās mēs teiksim, ka tieši tā kalpošana bieži vien, kur visvairāk mums ir grūti mīlēt tos savus brāļus, tad, kad mēs kopā kalpojam. Viegli nāk draudzē neko nekalpot. Tad, o, es esmu draudzē, tu nekā nekalpot, tev grūti mainīties ir. Tāpēc, ka tev apkārt nav tie cilvēki, kas tev kaitina, tev nav kaut kāds izdoms, ka jādara šitā, ne, bet šitā, bet, nu, ir kaut kāda kārtība, no, ja tu viņai pakļaujies, kā tu teici, Oskar, ja? Pakļauties, ja? Jo pakļaušanās un paklausība, tas ir lielāks upurs par jebkādu naudas upuru. Lai gan arī naudas upurs viņš piepr... Nu, grib, lai mēs nebaidītos no nabadzības, tad mums jānes naudas upuru, jo tajā ir liels spēks, lai mēs pieaugtu arī šajā naudiskajā bagātībā kaut kādā, kas mums vajadzīgi ir. Lai mums būtu brīvi no bailēm. Jo viņš mums ir devis brīvību no bailēm. Pat no nāves bailēm viņš mums ir atpriec, kas ir pats galvenais. Jo mēs mirstot nemirsim. Ja? Ja mēs lēnām tomēr pārtapsim viņā līdzībā. Mēs mistot nemirsim. Un tikai tādi cilvēki, kuri būs pārdērbušies, kuri būs centušies, apņēmušies evanģelizēt, apņēmušies daudz ko darīt, jo daudz ko mūsu dzīvē, to, ko mēs būsim apņēmušies darīt, mums nebūs pat tiešām pašiem jādara. Kā pašiem? Tā kā tieši kā viņa teica, tā situācija, vienkārši tu esi apņēmies. Ja man jārunā, es runāšu. Ja man tur būs kaut kas jādara, es darīšu. Es nemāku, man ir baili. Un kāpēc tad citi nevar kaut kas? Nē, es esmu apņēmis. Man ir attiecības ar Dievu. Nevajag uz citiem skatīties. Nevajag citus pētīt. Nevajag dzīvot vecā cilvēkā ar savām greizsirdībām, skaudībām, tur kaut kādām tur sāncensībām. Nevajag, tas ir vecais cilvēks. Mīliet citu. Kā var mīlēt? Piedodot un palūdzot piedošanu. Un var dzīvot. Un tu redzēsi, ka Kristus palīdzēs to visu nokārtot. To, ko tev neviens nekad nebūtu nemūžam piedevs, ar Kristus palīdzību varēs. Attiecības sakārtosies, visādas lietas notiksies, tāpēc dzīve mainīsies, bet tu paliksi tajā. Un tad es gribu teikt, pat cik Oskars šodien runājas, par Oskariem piemēru gribu pateikt. Oskaram bija tāds laiks, ka viņam te paņēma kravas nozag, ja? Es gribu vēlreiz to pateikt, Oskar. Ja? Un es pateikšu vienu, viņš atnāca pie manis, viņš saka, es nāku pie tevis mācītāju, man iekšā viss drebinās. Tāpēc, ka, nu, viņš kādreiz nebija tāds mierīgais Oskars. Ja? Un vecais cilvēks nāk augšu un vēl saka, davai, Oskar, kas ja tu esi tāds? Tu taču esi uzņēmējs, tu taču arī var, ka visi citi uzņēmēji. Un vēl satiek noteikti kāds cits uzņēmējs, kur es saka, Oskar, kas tu galīgi dūs, paņem puišas, samaksā naudu, dabūs atpakaļ. Nu, kā jau notiek? Oskar saka, man viss iekšā tur nezin, kā lai dara. Es tagad pilnīgi tikai divās daļās es sadalījies. Un mēs sakam runāt, Oskar, bet tev Dievs taču dev to biznesu, vai ne tagad? Jā. Un viņš ir tās komponents, jā. Kā Kristus rīkotos? Viņš piedod. Tas stulbi izskatās pasaules acīs.
Bet kristietis tā izdarīs. Jo Bībelē ir teikts, ja tu, kad, nu, ir arī, ka parāds neādod arī, vai ne? Visādi ir. Bet beigās iznāk kaut kad, beigās senāk dzīvē, kaut kad īstā laika, tomēr beigās kaut kas atnāk apakaļ. Tad, kad tu nepieķerēsi ļoti mantai, bet tu pieķerēsi vairāk šim, tavā dzīvē kaut kas pēc tam citādi mainās. Tu esi brīvs, brīvāks ir no tā visa. Protams, ka stress ir, protams, ka visas lietas ir, jo mēs esam tikai cilvēki. Bet mēs varam lielākā mierā iet nekā visi citi. Varam. Mēs varam citādi rīkoties nekā visi apkārtēji stāvošie. Tikai es varu Oskaram teicu, nu tu nomirsi bez tās, ka tu to kravu neatgūsi. Tu pilnīgi, tu dzīvot vairs nevarēsi. Nē, nu tā nebūs. Nu tad lietas mierā. Iedodam Dievu rokās, nododam Dievam, un vispār, ja viņš tagad ir tavs parādnieks, tas cilvēks, kas paņēmis tavu manti, tavs parādnieks. Vai viņš ir zāglis? Nu kaut kāds tādas lietas. Bībele par šīm lietām ir konkrētas lietas. Svētīsim tavus šos te zadzējus, vai tur parādi neatdevējus, kāpēc svētīsim viņu? Atdalīsim priekš Dieva. Ar mierīgu sirdi atdosim tiesu viņu rokās, vai no Dievšos cilvēkus glābs viņu atgriezīsies, vai arī varbūt viņš tiesās, es nezinu, kā viņš darīs. Bet tā būs viņa daļa. Un līdz ar to tava sirds paliek mierīga. Un tu vari pateikt, skatoties Kristus spoguli, es šajā situācijā biju līdzīgs Kristum, es piedevu. Ja? Un tas ir tā būt gaismā, palikt gaismā. Nu, kaut kādām lietām, teiksim, tikt vaļā kaut kāds. Teiksim, nu, ka runājam par tām atkarībām, es varu pateikt tā, Kristus mums ir atbrīvos, tas šajā vietā ir rakstīts. Kristus, ja es pieņemsi Jēzus Kristu par savu kungu, ja tu līdz galam tam noticēs, tad tu sapratīsi, ka tu esi brīvs. Un vēlns tev vienkārši melo. Un tu notici viņam šai brīdī. Un tas ir tas grēks, ka tu notici viņam. Nevis tas, ka tu vairs tur kāds tur spēlē automātas pīpē vai dzer vai narkotikās vai līme osta. Tas nav tas īstais. Īstais ir tas, ka esam noticējuši tomēr tam vēl, ka viņš tomēr var paturēt man savā varā. Es tomēr neesmu noticējis Kristum tādam, kas mani atbrīvo. Ko Dieva dēls atbrīvo, tas patiesi ir brīvs. Šiem vārdiem es neesmu noticējis. Un tas ir mans grēks. Man par to jānožēlo Dievam. Ja par Kristu piedod, mēs nenoticēt šiem vārdiem, ko tu man var atbrīvot. Saprot, ja? Tās ir tās lietas. Tāpēc brīnišķīgs vārds. Kristu būtu nozīmē dzīvot gaismā. Jo te bija tieši tā teikts, kā viņš ir dzīvojis gaismā. Te bija tā teikt šajā vārdā. Ja? Kā viņš ir dzīvojis gaismā. Viņš ir mūsu spogulis. Mums ir jābūt šajā īstajā apģērbā. Mums ir jāpārģērbjas. Tieši tas to vineta tagad bišķi savādāk to pateic, bet princips ir viss tas vārds, ko mēs šodien dažādas lasījums, dažādas vārdus dzirdējam. Princips ir viss kopīgs. Mums jāspoguļojas Kristu. Un Kristus noteikti bija pestīšanas bruņās un taisnības. Pestīšanas separē taisnības bruņās. Viņš bija tāds. Viņš nesa mieru evaņģēliju, viņš nesa šo mieru vēsti visiem, viņš nesa dziedināšanu, viņš nesa atnesa cilvēkiem brīvību, tāpēc cilvēku pūļiem staigā viņam pakaļ. Tā bija. Un Dievs saka, vienkārši grib pateikt to, ka mēs tā patās, viņš no mums sagaida, ka mēs vienkārši gribētu līdzināties viņam, un tikko mēs gribēsim viņam līdzināties, un mēs spoguļosimies viņa vārdā, saka, es varēšu jūsos pagodināties. Šai pasaulē es varēšu pagodināties. Kristus saka, es varu, es par tevi nomiru tur, bet es gribētu, lai tu dzīvo par mani. Es to vakar tā saņēmu to vārdu. Es klausies vairākas dievkalpojumas dažādu vīru evaņģelistu. Viņš tur nomira kapmaiņa. Viņš nomira par mani, bet man ir jādzīvo par viņu, un jāturpina viņu darbi. Tur ir tā lieta. Tas ir vārds, ko es tev gribētu, lai šodien tev paliek. Un mēs to varam, kāpēc? Nevis tāpēc, ka mēs to varam, bet tāpēc, ka mūsos dzīvo Kristus, gars, kurš grib darīt kaut ko. Bet viņam vajag šo apņemšanos, viņam vajag šo mūsu gribu, šo mūsu tiekšanos, šo mūsu vismaz tik daudz, kā tu saki, tu grafiku vispār apskaties, bet kas tu rakstīts vispār par viņu? Kāds viņš vispār ir? Iepazīt viņu. Jo te bija teikts, tajā, tas, ko es lasīju tajā pirmā vēstu, pirmā nodaļa, pirmais pants, bet teikts, ka esam redzējuši. Mēs varam tā kā aptaustīt, mēs varam iztēli, mums darbojās. Ja? Tie apustuļi, viņi bija aptaustījuši viņu. Ja? Viņi bija bijuši kopā taisa darbos ar viņu. Viņi redzēja, kā viņš izturās pēc cilvēkiem. Viņi redzēja, cik viņi bija daudz, viņi bija paši bija saņēmuši noteikti daudz piedošanu. Ja? Un viņš, teiksim, tas pats Pēters vai kāds cits, kas ar viņu kopā, tas pats nodevējs vai ne Jūda vai ne viss, viņš nepazina viņus, ja? Tāpēc, nu,
Jā, mums kaut kā jāmainās ir un tajā ziņā jāmainās. Es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Tas arī tāds, nu, tāds labs apsolījums, ja? Bet tur ir tā lieta, ka tanī ziņā atkal tu neskaties, ko citi dara. Tev jāskatās uz savu namu. Neskaties, ko cits dara. Skaties, kā tu staigā Dievam pakaļ. Nevajag pētīt citu. Saka, ko tad viņš ir, ko tad tas? Neskaties uz citu. Tieši, kā Vineta teica, tu iesi tur, esi Dievbērns, tu tur parādīsi to savu cenu. Samaksā to svītiņu kodu. Pieskatu, Kristus par mani miris, tu tiksi tālāk iekšā, bet pa vienam tu iesi. Un tu nevar neviens blakām tev neko izdarīt. Tikai tu to pats darīsi. Tāpēc skaties uz sevi. Skaties uz to, kā tu izturies, kā tu dari. Jo tikko tu mainīsies, pasaulē ap tevi arī mainīsies. Amen. Pasaulē ap mums mainīsies. Ja mēs gribēsim mainīties. Tāpēc es visu šodien aicinu šodien, kam ir kaut kādas lietas, ko tu zini, kad tu varēji darīt citādāk, bet tu nedarīji. Tu zini, ka tu kādreiz sāpinājis, bet tu neatvainojies. Tu arī kristumnēs palūdz piedošanu. Tev patīk asi jociņi tādi, nu tādi, ha-ha-ha, visi pasmies, oj, cik labi pateic. Es jau teiktu mainies, es arī ļoti asi, es ļoti tāda biju. Es vēl tagad reizi man kaut kas pasprūkārais, bet es lūdzu piedošanu jā, par to. Tas ir vecā daba, ko velns man ir ielicis. Un viņš izmantot man, lai gan es varētu, lai gan tieši tās pašas lietas var izmantot Kristu. Tikai man ir jāpārveidojas. Ja? Tāpēc es tev lūdzu šodien tagad, nu, es tev aicinu, es nevaru tev, es varu Dievu lūgt, tevis varu paicināt, ja? Nu, palūgt arī varu. Ja? Tā kā es vienam cilvēkam rakstīju, ka nejūtos vainīgi, bet es varu palūgt tev piedošanu. Man tas nav grūti. Un, nu, tāpat tās šodien, es nevaru tavā vietā pie Dieva aiziet, bet es varu aicināt tevi kopā ar mani šodien, varbūt ne, es tā kā, varbūt jūs varētu kāds lūgt šo lūkšanu, ja? Jo es tik tā iespraudos iekšē, es teicu, ka es nerunāšu, bet tu paceli kaut ko man iekšā šo vārdu, es bišķi palasīju. Lūksim piedošanu katrs par šīm lietām, un ja tev ir kaut kas, palūdz arī saviem šeit apkārt cilvēkiem, ja tas tev dos izraušanos, tas tev dos iespēju tuvāk būt ar debesīm, tas tev dos daudz vairāk atbildētu lūkšanu, tas tev mainīs tavu dzīvi. Jo tu iesi tuvāk tam. Jo debesu valstība jāmeklē mūsos. Ir rakstīts, Jēzus teica, meklējiet debesu valstību sevi. Sevi. Vai tu, cik tālu tu esi iegājis debesu valstībā? Kāds ir tavs raksturs? Ko tu domā? Ko tu dari? Kā tu izturies? Vai tu līdzinies Kristum? Kristus bija debesu valsts pārstāvs. Tādi tur var dzīvot debesīs. Un arī šeit ļoti var dzīvot. Var uzvarēt šeit uz šīs zemes, ja mēs mainamies līdzi Kristus līdzībā. Slavu Dievam, ne? Un mēs varam ticībā apliecināt šo vārdu, un kā jau mēs lasījām šajā Salama pamācībā, viņi piegāja pie ticībā, tur ir teikts, ka pienesam šo upuri no savas mantas. Ne? Mēs varam sagatavot šo upuri, kas tev ir, ko tu gribi pienest, jā, vai ne? Un tu var lūk, ko mācīt arī te runāju, atraisīt savā dzīvē, nomest nost.